Re, viss ēters ir te! Šodien Saima, kā jau katru ceturtdienu, pulcējas uz kārtējo sēdi un virkne nozīmīgu lēmumu, kas jāpieņem parlamentam un vairāk, protams, zina mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Pēc nedaudz vairākās stundas Saima lems par divu jaunu ministru iecelšanu amatā. Saimai būs jālem par Ilzes Indriksonas līdzšinējās Saimas deputātes iecelšanu ekonomikas ministras amatā un ģenerāļa Kristapa Eklona iecelšanu iekšlietu ministra amatā. Un Saimai mums pievienojas Saimas opozīcijas deputāts Andrijs Klementjevs. Labrīt. Labrīt. Un sakiet, kā balsosiet? Oi, protams, mums tās spēles apkārt ministra kabinetam maz interesē šodien. Nav tik svarīgi, kur pavadīšos 5 mēnešus līdz vēlēšanām, kāds ministrs var kādu uzvārdu. Vienalga šī sistēma ir cilvēki no sistēmas un nekādas straujas pārmaiņas nebūs. Mums vajadzētu mainīt premjeru un tad varbūt būtu kaut kāds pozitīvs pārmaiņas. Tāpēc mēs ļoti skeptiski un nebalsosim par. Un nedosiet pat iespēju sev pierādīt. Nē, runa par to, ka šodien viss noskaņojums ministra kabineta tāds, ka mēs negaidām nekādas pozitīvas rīcības. Ļoti lēni viņi strādā. Es pateikšu, ka jau pusotra mēneša mēs gaidām kaut kādu sociālu bloku, kurš nav iesniegts. Katru dienu cilvēki nevar atļauties veikalos pārtiku, bet mēs visu laiku runājam par kaut kādām lietām, kur varbūt interesē tikai pašu Kariņu vai kaut kādas politiskas pētnieciskos centrus. Realitāte ministra kabinets ļoti atrāvās no cilvēkiem. Un mēs zinām, ka ir iespēja šodien sagatavot likumprojektu un iesniegt, lai uzlabotu sociālo politiku Latvijā, bet mēs sēžam un gaidam. Ļoti žēl, ka opozīcijas priekšlikumus arī neatbalsta, neskatoties to, ka mēs ļoti aktīvi šajā posmā. Pirms īsu brīžu mums bija saruna rīta panorāmā par pārtikas cenām, kādas tās varētu būt, un Saimā sāk savu virzību arī grozījumu, kas paredz. Nu, 1. septembra jau pensija indeksācija. Vai jūsuprāt, ar to būs pietiekami? Jā, mēs runātu jums gadu atpakaļ, jā, tad es pateiktu paldies ministra kabinetam, ka viņš atrada 26 miljonus, un šī nauda ļoti vajadzīga pensionāriem. Bet šodien realitātē mēs zaudējam 150 tūkstošu pensionāru, kur ieejot veikalā nevar atļauties to veco savu pārtikas grozu. Tas, kas bija jau ļoti tāds nereāls zems, iesaldzinām ar pensionāriem visā pasaulē vai Eiropā. Sakarā to es domāju, ka šodien ka minimums mums vajag runāt par to, lai izmaksātu pensionāriem decembrī 13. Pensiju vai divas pensijas. Un tāda apjoma jābūt investīcijas sociālā sistēma ap miljārdu, lai cilvēki justos droši šo ziemu. Vēl nav vēl apkures sezonas, vēl nav cenas veikalos, kur ietekmē apkure un elektrība, ja? Bet mēs saprotam, ka sieri 40%, piedama produktīvas 50%, bet valdība piedāva kaut kādu mazu sīko pabalstiņu vai izmaksu vienu mēnesi ātrāk. Es uzskatu, ka vispār šo indeksāciju vajag veikt pilnīgi no citiem parametriem. Paņem pensionāru pārtika grozu un pārbaudīt, cik viņš maksā par pienu, sieru, gaļu, putnu, olām, pēc tam pielikt tur blakus pakalpojumus, kur izmanto pensionārs un veselības aprūpe. Un tad mēs redzēsim, ka inflācija šajā grozā ir ap 30%, ne ar 13%, kā šodien runā statistika pārvalde. Ļoti žēl, bet indeksācija būs no tiem maziem 13%, bet ne no liela groza. Jā, jūs strādājat Saeimas sociālo un darbalietu komisijā. Vai komisijas rīcība ir kāda aprieķina? Kāda tad varētu būt šī summa, kur tiks pielikta pie pensijām? Nu, labākajā gadījumā pensionārim ar vidēju līmeni tas var būt ap 80 eiro. Bet mēs ļoti labi saprotam, ka katru mēnesi no maija sākuma pensionārs maksās uz 100-120 eiro vairāk par visu to grozu, ja viņš pieturēsies pie veca groza, un par elektrību un siltumu viņš maksās dubultās. Tas nozīmē, te 80 eiro, vienalga, ja viņa maksās no augusta, septembra, vienalga, no kāda mēneša vasarā, vienalga, neizglābs viņu sociālo līmeni, un viņš vienalga būs zaudētājs. Ja mēs runājam par mazām pensijām, te cilvēki kā Latvijā 180 tūkstoši, te vispār būs parādos tā, ka viņi nevarēs nopirkt elementāras lietas. Tāpēc, ka šito sociālo bloku mums vajag izskatīt šodien kā prioritāro. Saim, šodien mēs par padomu pieminekļu demontāžu līdz 15. novembrim, tā skaitā arī par pieminekļu uzvaras parkā. Kā balsosiet? Nē, nu Saskaņa neslēp savu pozīciju, un man liekas, pusi rīdziniekiem šī problēma nejūtās tik aktuāla asa, lai steidzīgā kārtība šodien izvedīs šo lietu un strauja vienā lasījumā vai vienā dienā vai steidzuma kārtība to likumprojektu virzīt. Ja tas būtu sociāls bloks, es saprotu. Tas pierādījums, ka ja valdība grib, tad viņi var pa vienu nedēļu uzcept likumprojektu tādu un realizēt. Balsosim pret. Pēc Saeimas būs arī pikets, cilvēki aicinās pieņemt civilās savienības likumu. Jūs esat mainījuši pēdējā brīdī viedokli un šodien neatbalstīsiet. Varbūt īsumā atgādiniet, kādēļ. Mums ļoti nepatīk, kas notiek apkārt šim likumam. Balsojumi, juridiskā komisija parādīja, ka ir kaut kāds zem
tipiķa spēles. Mēs arī baidāmies, ka tur iesaistīta korupcija. Deputāti runā par knabu iesniegumu. Saka, ar to Saskaņa negrib piedalīt šajā netīrā spēle un atsakās balsot un nebalsos vispār ne pār, ne pret. Pirmais, tas nav aktuāla tēma šodien. Otrais, pagaidīsim nākošu saimu un runāsim tad par šo tēmu.